Re, viss ēters ir te! Grieķijas, Latvijas un Francijas kopražojuma filma Klusa upe ir grieķu režisora Angela Franca darbs, kas pirmizrādi piedzīvoja pagājušā gada nogalē un jau izpelnījies 9 nominācijas Grieķijas Nacionālajai kino balvai Iris. Filmas sižeta centrā ir pāris Anna un Peters, kuru sarežģītās attiecības rada neatbildamu jautājumu virkni par uzticību, sazvērestības teorijām un pārdabisko. Tas ir tāds mūžīgais stāsts no jaunās derības laikiem, ka tas bērns nav tavs bērns un kā bērns tad viņš ir. Un reizē tās vīrieša bailes par to, kas tas noslēpums tajai sievietē tur ir. Šī tēma tiek risināta tajā tumšās drāmas stilā. Režisors Angels Francis uzsver, ka līdztekus vīriešu un sievietes attiecībām viņam būtiski bijis pētīt arī attiecības starp reliģiju un zinātni. Divas galvenās lomas filmā atveido grieķu aktieri, taču visas pārējās tikušas Latvijas spēlmaņiem. Arī lielākā daļa filmas tehniskās komandas un mākslas departamenta ir no Latvijas, un liela daļa filmēšanas notikusi šeit. Bija gan Maskavas rajonā, bija Rīgas centrā, bija Latgalē. Mēs nofilmējām baznīcu un upi, bet bija arī īstenībā filmēšana Murmanskā, bet kas ir brīnišķīgi, tas, ka skatoties filmu, tu vispār neredzi, kur ir kuras vietas filmētas, un tas viss tā kaut kā ļoti kopā iespaidīgi izskatās. No Latvijas nāca filmas māksliniece, un principā gandrīz visas pamata radošās pozīcijas, kas nav nemaz tik tipiski taisot kaut kādus ārzemju projektus. Priekš tāds Latvijas atpazīstamības un Latvijas cilvēkiem, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti būtisks pienesums, ka mēs nevis paliekam tādā savā lokālā lauciņā, bet mēs spējam patiesībā strādāt Eiropas līmenī. Par labāko otrā plāna lomas atveidojumu grieķu Iris balvai nominēta aktrise Indra Burkovska. Savukārt filmas mākslinieca Laura Dišlere izvirzīta balvai kategorijā labākais mākslinieks. Linda Veinberga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.